Pagājušā gada decembrī Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departaments uzsāka projektu Esam rīdzinieki realizāciju. Tā mērķis – sniegt informatīvu atbalstu un palīdzēt apgūt latviešu valodu tiem cilvēkiem, kas Latviju un Rīgu par savu dzīvesvietu izvēlējušies salīdzinoši nesen. Projekts realizēts ar Eiropas Trešo valstu valsts piederīgo integrācijas fonda un valsts budžeta līdzekļu finansējumu. Lai sniegtu patiešām noderīgu atbalstu veiksmīgai integrācijai Latvijas sabiedrībā, kursu dalībniekiem tiek piedāvāta virkne dažādu aktivitāšu. Projekta dalībniekiem tiek piedāvāts apgūt latviešu valodas un kultūras kursus. Šie kursi ir 120 stundas, un šajos kursos cilvēki gan mācās latviešu valodu, gan apgūst dažādas citas iemaņas. Tāpat šī projekta ietvaros tiek organizēti informatīvi semināri, lai iepazīstinātu nesen atbraukušos cilvēkus ar to, kā notiek ikdienas dzīvē Rīgā, iepazīstinot gan ar pašvaldības sniegtajiem, gan ar valsts sniegtajiem pakalpojumiem. Veiksmīgas integrācijas nodrošināšanai kursu dalībniekiem bija iespēja piedalīties daudzās kultūras aktivitātēs, ekskursijās un pat pieredzes apmaiņas braucienos uz citiem Latvijas novadiem. Dalībnieku apgūtās zināšanas ir acīm redzamas. Piemēram, Ilona, kas uz dzīvi Latvijā ieradusies pavisam nesen, par savu pieredzi ir gatava stāstīt latviski. Studēju 4 mēnesi, man ļoti patīk kursi. Es ļoti daudz iemācījos uz kursiem. Man ļoti patika. Gandrīz visi projekta dalībnieki kā vēl vienu ieguvumu min nepiespiesto atmosfēru un komunikācijas iespējas ar saviem kursa biedriem. Man ļoti patīk šī atmosfēra, ļoti tā viegla, sirsnīga. Mums ir ļoti labi skolotāja. Ja? Tā mēs ne tikai mācījām gramatiku, bet arī mēs runājam, mēs apspriežam pēc jaunām metodēm strādājam. Savs vērtējums ir arī skolotājiem, kuri visu kursu garumā mācīja, vēroja un atbalstīja savus audzēkņus. Šie cilvēki, protams, viņi saprot, cik vērtīgi nokārtot visus eksāmenus un arī ar laiku naturalizēties. Projekta dalībnieki ir ļoti dažādu vecumu un tautību cilvēki, kurus vieno vēlme dzīvot Rīgā un justies piederīgiem mūsu valstī un mūsu pilsētai. Īpaša auditorija ir bērni, kuriem dalība projektā ir vesels piedzīvojums, un emocijas, ko tas sniedzis, ir vienlīdz spilgtas kā dalībniekiem, tā arī pasniedzējiem. Tas, ko sagādā šis projekts, ir bērnu prieks, emocijas, sajūsma, kaut kas netradicionāls, un pats pirmais viņa teikums bija, šeit nemaz nav tā kā skolā. Tad, kad mēs tikāmies, un manuprāt, netik daudz zināšanas šobrīd, tas ar kādu līmeni viņa beigs ir aktuāli, bet pats nodarbības process, cik daudz emociju viņa gūst, cik daudz prieka, kā viņa sadarbojās, kā viņa ierauga jaunas sejas, un tas bija kaut kas unikāls. 8-gadīgā Niko latviešu valodu apgūst jau 2 gadus. Par projektu lielāko ieguvumu uzskata jaunos draugus, bet vispār viņai patīk ļoti daudzas lietas. Man vislabāk patīk mācīties un dzīmēt, dejot, dziedāt un runāt latviešu valodu. Rīgā vislabāk man patīk vētrīga. Latvijas galvenais upe Daugava. Projektam noslēdzoties, apkopot visus ieguvumus laikam nav iespējams, taču ir padomāts arī par paliekošām vērtībām. Tas sausais atlikums, kas paliek pēc projekta, pirmām kārtām ir rokas grāmata trešo valstu pilsoņiem, kurā ir koncentrētā veidā apkopota informācija par būtiskākajiem jautājumiem, kas cilvēkiem ir svarīgi, ko viņi var risināt gan ar valsts vai pašvaldības palīdzību, gan izglītības, gan veselības, gan citās jomās. Otrakārt, vairāk nekā 150 cilvēki būs uzlabojuši savas latviešu valodas zināšanas. Treškārt, kā projekta vadītāji, gribu pateikt paldies visiem projektā iesaistītajiem cilvēkiem, gan arī pašiem projekta dalībniekiem, kas uzdrīkstējās nākt, kas tiešām cītīgi nāca un apmeklēja šos kursus, un galvenokārt arī par šo uzticību pašvaldībai, jo to mēs vērojām jau no paša projekta sākuma.